Latvija gandrīz visu savu naftu un gāzi importē no Krievijas, bet saistībā ar asiņaino karu Ukrainā un aizvien stingrākām sankcijām pret Krieviju, apgādātājs Krievija vairs ne tuvu nav tā labākā opcija, un Latvijai nopietni vajag raudzīties uz kaut ko citu. Protams, visskaistākais un labākais variants būtu atjaunojamās enerģijas, kā saules enerģija un vēja enerģija. Bet tas, protams, prasa lielu naudu. Un šādi naudas līdzekļi Latvijai var arī nebūt pa kabatai. Un pat ļoti labklājīgas Eiropas valstis, kuras ir attīstījušās atjaunojamo enerģiju iegūs jomā krietni tālāk, vēl ar vien ir vairāk vai mazāk atkarīgas no tādiem resursiem kā gāze un nafta. Fundamentālā līmenī ir divas opcijas, kā rīkoties. Pirmā opcija būtu energoresursu importēt no kādas citas valsts. Otra opcija būtu mēģināt energoresursus saražot pašiem. Latvijai šai jomā pat ir paveicies, jo Latvija atrodas uz Baltijas slānekļa gāzes rezervuāra. Tas ir ļoti liels slānekļa gāzes rezervuārs, kurš faktiski aizņem lielāko Latvijas teritorijas daļu. Un no šī rezervuāra varētu iegūt gāzi un naftu, ja tas tiktu darīts līdzīgi kā Amerikā ar hidroliskā frackinga metodi. Pirms vairāk kā 10 gadiem, 11. Gadā, pašreizējais ministru prezidents Krišjāns Kariņš, esot Eiropas parlamenta deputāts, jau sprieda pa slānekļa gāzi. Un toreiz viņa partijas biedrs, Kristovskis, patikās ar Hillary Clintonu un stāstīja, ka Latvijā esot iespējams iegūt to slānekļa gāzi. Viens iemesls šī potenciāla atstāšanai novārtā ir saistīts ar pētījumu neveikšanu. Tā pa piemēru šai pašā rezervuārā Polijā jau tika nopietnāk tās lietas pētītas, tika veikti zinātniskie urbumi un pat tika mēģināts izpētīt, cik lieli ir tie resursi, izmantojot jaunu trīsdimensionālo modeli. Latvijā kas tāds nav noticis, un tas ir saistīts ar valdības ļoti labajām un pozitīvajām saitēm ar Krieviju. Tā pa piemēru, Latvijas politikā noteicoša loma bija Zaļo un Zemnieku savienībai, kura ilgstoši bija viena no valdības koalīcijas partijām, un tikai kopš esošās Saeimas ievēlēšanas ir nonākusi opozīcija. Un Latvijas Zemnieku savienības praktiskais līderis ir Aivars Lembergs, kurā viss biznesa kodols balstas uz naftas tranzītu no Krievijas. Viņam jau no padomi laikiem, kā augsta līmeņa PSKP aparačikam, ir labi sakari ar Krieviju, un viņš vienkārši grib palikt pie esošā biznesa, jo viņš tur jau ir implementējis mehānismus, ar kuriem lauvas daļa no naudas un no peņas nonāk viņa kabatā, un Latvijas valstī atkrīt graši. Pie tādas iekārtas visi ir vairāk vai mazāk pieraduši, neviens neko negrib mainīt, un attiecīgi izmaiņas tur īsti nav notikušas. Ilgstošs valdības koalīcijas partneris Zaļzemniekiem, protams, ir bijusi vienotība, un vienotība
ilgstoši arī ir bijusi Krievijā ļoti draudzīga partija, ir sevišķi pret visādiem oligarhiem un melnās naudas kanāliem Latvijas virzienā vienotība ir ilgstoši bijusi ļoti labvēlīgi noskaņota, sevišķi spilgts. Piemērs tam bija Pareks bankas glābšana un milzīgu parādu uzņemšana, lai vairotu krievu oligarhu bagātības. Protams, ir jāapzinās, ka fracking metoda ir saistīta arī ar būtiskiem riskiem videi un dabai. Tāpēc, piemēru, no naftas iegūs ar šo metodi var tik piesārņots ūdens. Gan ūdenis virs zemes, gan grunts ūdeni. Ar tādu problēmu Amerikas Savienotajās valstīs saskaras daudz cilvēki. Pastāv ļoti nopietns risks, ka iegūstot naftu un gāzi šādu metodi tiks nodarīts būtisks kaitējums dabai un videi. Diemžēl arī zemestrīces ir viens potenciāls rezultāts šādai naftas ieguvei. Bet runājot par šīm sakām, mums vajag aizdomāties arī par šo energoresursu importēšanu. Un viens samērā pieņemams importētājs, kurš ir arī NATO, ir Amerikas Savienotās valsts. Ja mēs importējam naftu un gāzi no viņiem, tad mēs faktiski maksājam viņiem par to, lai viņi pacieš šo vides piesārņojumu un lai mums tas piesārņojums netiktu. Amerikas Savienotās valstis ir ultimatīvais fracking pionieris. Un ASV spēj eksportēt kaut ko arī tikai tāpēc, jo viņiem ir šī fracking tehnoloģija un viņi šo tehnoloģiju izmanto. Norvēģijā ir samērā lieli naftas lauki, arī pie Norvēģijas krastiem viņiem ir tiešām daudz resursu un tiešām naftas ieguva ir viens no tiem avotiem, kas ir padarījuši Norvēģiju no netik ļoti labklājīgas zvejnieku valstiņas pa vienu no bagātākajākām valstīm Eiropā. Bet Norvēģijas energoresursi jau tiek lielā daudzumā pumpēti uz Rietumu Eiropu un Centrālu Eiropu. Tātad ir jau daudzi pircēji, un ja Norvēģija būtu spējīga apgādāt visu Eiropu, tad no Krieva diez vai arī kāds pirktu tādā lielā daudzumā to naftu un gāzi. Līdzīga situācija ir arī ar to Gröningenes gāzes lauku Nīderlandē. Viņiem gāzes iegūt turpat gribējās apturēt, jo viņiem tur bija problēmas ar zemestrīcēm, zemes iegrūvumiem un tālāk. Ja tās enerģijas iegūs opcijas Eiropas Savienībā būtu tik apjomīgas un labas, tad tu, piemēram, nemaz nebūvētu tādu Nord Stream 2 cauruļvadu caur Baltijas jūru. Un attiecīgi, diez vai tādai Latvijai no šiem avotiem būs gana izdevīga un stabila apgāde. Runājot pa vides saudzēšanu, ir jāatzīst, ka tas, protams, būtu videi draudzīgāk iegūt šo gāzi ar fracking tehnoloģiju tepat uz vietas Latvijā, Latvijas vajadzībām, nekā viņu iegūt Amerikas Savienotajās valstīs un tad ar kuģiem vest to milzu gabalu pāri Atlantijas okeānam līdz mums. Un, ja mēs Latvijā to lietu implementētu gudri, nevis tā, kā mēs esam to darījuši pagātnē ar esošajām varas partijām, ka lielākā daļa naudas nonāk visādos melnajos kanālos, kā pa piemēru Aivar Lembergā, bet gan, ja šī nauda nonāktu valsts kasē un tiktu liederīgi izmantot, tad Latvija varētu arī atrast būtiskus finansiālos līdzekļus, lai attīstītu atjaunojamās enerģijas.
kā vēja enerģija un saules enerģija, līdzīgi kā to dara Norvēģija. Šajā vietā arī vajag aizdomāties par to, ka tā lietu attīstība saistībā ar klimata izmaiņām ir tajā virzienā, ka nu, pēc kādiem gadiem 20, 30, varbūt 40 cilvēce ar lielu iespējamību vispār pārstās iegūt naftu un gāzi un tā vietā pilnībā pāries uz atjaunojumām enerģijām, jo nu, vienkārši klimata izmaiņas uzņem apgriezienus un tieši ap šo laiku gan Dienvidpolā, gan Ziemeļpolā ir šim gada laikam nepieredzēti augstas temperatūras, tiek pieredzēti temperatūru rekordi, kādi nekad nav novēroti. Un attiecīgi pastāv nopietnis pamats uzskatīt, ka pēc 20 vai 30 gadiem šiem resursiem, kas atrodas Latvijas teritorijā, vairs nebūs vērtība. Protams, skatoties uz klimata izmaiņām, nāk secināt, ka skaistāk būtu pāriet pilnībā uz atjaunojumām enerģijām, bet ja to neizdodas īstenot tūlīt pilnā mērogā, tad nu, varbūt iegūt energoresursus uz vietas būtu labāk nekā iegūt viņus kaut kādos tālu esošos pasaules nostūros, jo varētu ieekonomēt uz visa tā vidas piesārņojuma, kas rodas no šo energoresursu transporta uz Latviju. Latvija varētu sekt savas enerģijas vajadzības, ja būtu politiskā griba. Un šī politiskā griba nav, jo ir ļoti ciešas saites ar Krieviju. Nobeigumam ir jāsaka, ka Latvija varētu izmantot fracking metodi, ja valsts un valdība to gribētu, un šāds risinājums īsā un viduvējā termiņā varētu būt videi pat draudzīgāks nekā energoresursu imports no ārvalstīm. Paldies, ka skatījāties!